Re, viss ēters ir te! Noslēdzies depozīta sistēmas pārejas periods. Tas nozīmē, ka visiem iepakojumiem, kas iekļauti sistēmā, ir jābūt ar depozīta zīmi. Atbildīgajā ministrijā uzskata, ka pāreja bijusi veiksmīga. Valsts vides dienas norāda vēl uz dažām nepilnībām. Bet plašāk Dāvids Frēdenfelds. Līdz šim tirgū laisti vairāk nekā 138 miljoni depozīta iepakojumi. No tiem depozīta punktos atgriezušies vairāk nekā 50 miljoni. Depozīta sistēmas operators norāda, ka no pudelēm, kas tirgū laistas jūnijā, depozīta punktos nodots ap 60%. No līgo svētkiem, no salgriežiem, mēs pieņemam stabili virs 1 miljona iepakojumu dienā. 1 miljons, tas ir milzīgs apjoms, kas katru dienu ienāk. Mērķis ir līdz gada beigām panākt, ka sistēmā atgriežas 70% pudeļu. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijā jau plāno janvārī papildināt nododamo iepakojumu klāstu. To varētu papildināt, piemēram, sīrupa pudeles, kuras pašlaik nodot nevar. Jau pagājušajā nedēļā vēstījām, ka ir vēl daži tirgotāji, kuri atsakās parakstīt līgumus par depozīta sistēmas ieviešanu savos veiklos. Līgumi palikuši nenoslēgti ar 5 uzņēmumiem, kur pārvaldībā ir 32 veikali. Šodien raidījumā Rīta Panorāma valsts vides dienesta ģenerāla direktora norādīja uz vēl kādu problēmu. Iespējams, daži mazie veikali līgumu parakstīšu, bet iepakojums tāpat nepieņem. Mums ir vairāk nekā 400 manuālās pieņemšanas vietas, kuras ir tādi tumšie zirdziņi, teiksim. Par tiem mēs nesaņemam sūdzības, bet vismaz no puses šīm vietām vēl joprojām nav nodots uz šķirošanas centru iepakojums. Līdz ar to par tām vēl pastāv bažas, cik tās aktīvi pieņem jautājums par savākto. Mums nebūtu bažu, ja tas stāvētu pie... Atsevišķi gan saka, viņiem ir kur glabāt, viņi negrib, ka viņiem brauc pakaļ. Bet principā jā, pastāv arī tāda baža, ka daļa no šiem mazajiem sabotē, tā kā šeit arī vēl būs depozīta operatoram darbs. Līdz šim no taramātiem uz pārstrādi aizsūtīts vairāk nekā 2400 tonnas iepakojumu, un ap 15 miljoniem atkārtojumu uzpildāmās pudeles ir atgriežušās pie ražotājiem atkārtotai uzpildēji. Dāvids Frēdenfelds, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.